skatāmies uzmanīgi, skatāmies zem kājām, kur mēs skrienam, tā kā, nu, kā jau man kolēģi Elijs teica, tad, nu, šeit ir ļoti daudz zeloņdrāciņu, ir akas atvērtas vaļā, tā kā, nu, prātīgi skatāmies, un mēs skrienam, tā arī nesapriežamies stikliem kaut kur leco tiešā pa logu un tā tā. Successfully completed. Tātad mūsu uzbrukuma grupas uzdevums ir par to pusi spiesties iekšā šeit. Šeit pretuguns nebūs. Divas minūtes!